Re, viss ēters ir te! Vēl nesen ziņās mēs stāstījām par to, ka popmūzikas zvaigznē Billie Eilish būs nākamā gada Glastonberijas festivāla galvenā māksliniece. Lielbritānijā, kur saslimstība ar Covid ir visai augsta, ir liela vakcinācijas aptvere, un nākotnē tiek plānot arī vērienīgāki pasākumi. Tajā skaitā pieminētais leģendārais brīvdabas rock festivāls. Tomēr pandēmijas dēļ daudz koncertu, kinoseansu, izrāžu un festivālu tiks atcelts. Un Latvija arī pašlaik piezogas neskaidrība. Vai uz laiku nenāksies atlikt par tā dēvētajā zaļajā režīmā šoruden ieplānotos kultūras pasākumus? Par iecerēm, plāniem un neziņu un par nozari. Turpmākajās minūtēs saruna ar pozitīvus festivālu un arī ar koncertu rīkotāju Girtu Majoru. Labrīt, labrīt. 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 Festivāls 22. Gadā plānos 15. un 16. jūlijā. Gaidāmi daudz aizraujoši jaunumi, kuri būs saistīti ar pirmo festivālu pēc Covid. To mēs lasām mājaslapā, lasījām, varbūt tas arī pašlaik aktuāls ieraksts, bet ar to mēs tiešām vēlētos sākt. Šis ir tāds vērienīgs, var teikt, mūža darbs arī tavā gadījumā 13 gadus to rīkojot. Kā tad ir ar skatu šobrīd no šodienas punkta uz nākotni pozitīvus? Būs, varēs būt? Jo publiskajā telpā izskanējuši tādi pieļāvumi, ka nebūs vairāk. Nē, nu, mēs nedomājam par nenotikšanu vai to, ka festivāls varētu nebūt. Patiesībā mums ir liela daļa programmas jau sagatavotas, un mēs šogad plānojam, nu, salīdzinoši tuvākā laikā, publikai liels jaunums atnest, jo tas nav saistīts tikai ar to, kad būs festivāls vai kas tajā uzstāsies. Tā tiešām mēs ceram, ka pēc pandēmijas pirmais festivāls atnesīs tādu atvērs jaunu lapusi mūsu festivāla dzīvē. Tādēļ mēs uz nākamo vasaru vēl ar vienu raugāmies optimistiski, un es teiktu, ka daudz optimistiskāk nekā tas ir bijis, piemēram, saistībā ar šo vasaru. Vai pozitīvs notiks tāpat kā iepriekš Salacgrīvā un apmēram nu, tādā pašā tradicionālā vasaras festivāla formātā? Nē, nu, mums būs daudz jaunumu, un nu, ties mēs pagaidīsim dažas nedēļas, un tad stāstīsim par visu, arī ko tu vaicā šobrīd. Arī par formātu maiņām domāju? Nu jā, nu, lai atvērt jaunu lapus, daudz, kam būtu jāmainās, un daudz tā, tie mūsu tā kā, lietas, ko mēs saredzam, ko varētu mainīt, tie lēmumi jau bija pat pirms pandēmijas. Mēs pieņemt un katrā ziņā mēs strādājam daudz teiksim, vairāk šobrīd pie nākamā festivāla, nekā mēs to darījām pirms gada, jo tiešām pirms gada, kas saistījās ar 21. Gada vasaru, tomēr tā migla un ticība par to, ka kaut kas varētu notikt, bija daudz attālāk. Ne, nu, leģendārā grupā aba paziņojas par koncertūru, kurā viņu avatāri virtuālie tēli piedalīsies. Gribētos cerēt, ka tomēr dzīve mūziķus īsti skatos būs Latvijā. Ziniet kā, es pagājušajā nedēļā biju Londonā, mums bija pirmais industrijas pasākums klātienē notika, un tā bija liela svētka vispār koncertu industrijai, nu kā Eiropas, un tā, nu ir skaidrs, ka tad, kad tas atsāksies ar, nu, dubultu spāru, jo mākslinieki ir noilgojušies, un visā pasaulē viņiem nav bijusi iespēja uzstāties. Un tādēļ nu, būs daudz, un arī Latvijā faktiski tajā brīdī, un mēs tiešām ceram, ka tā būs nākamā vasara, ja, tas ātrāk varbūt tāda liela koncerta vēl nenotiks, bet nākamajā vasarā sāks notikt. Un tas, ka Eiropā sāks, tas ir vēl izteiktāk, un es ļoti ceru, ka pie mums startā būs, un tas būs ar tādu spāru, kā nav bijis nekad pirms pandēmijas. Bet rīkojot šo pasākumu, ja tagad strādājot pie organizēšanas, ko kolēģi ārzemēs arī saka, arī rīkotāji, tai skaitā satiekot viņus šajos pasākumos par vakcināciju, par šī. Tā ir galvenā atslēga. Tā ir galvenā atslēga, lai vispār kaut kas dzīvē atsāktos, ir kādā līmenī ir šī vakcināšanās katrā zemē. Tā ir, to visi saprot. Un, nu, tā ir, kā, nu, nu, kā, nu, tas ir, tur vispār nav nekāda, nu, plāna B vai cits stāsts, vienkārši jo attīstītāk zeme, jo tas ir vairāk cilvēkiem skaidrs un pats par sevi saprotams. Vai tas nozīmē, ka nākamgad, piemēram, rīkojot pozitīvus arī, ieeja varētu būt tikai pilnībā vakcinētiem apmeklētājiem? Es domāju, piemēram, tajā brīdī, ka mēs izsludināsim festivālu šogad, tas ir jāpieņem, kā teiksim, programma minimums. Un mēs to tā arī, es domāju, ziņosim, bet mainoties tai ierobežojumu gammai, mēs varam nu, paplašināt šo apmeklētāju loku, bet tā programma minimums noteikti ir tā, ka tas būs tikai vakcinētiem. Sākt ar stingrāku bāzi, jā. Cik krasi vispār ir mainījusies koncertu rīkotāju ikdiena šajā laikā, jo mēs no ārpuses kā apmeklētāji, kā kultūras baudītāji esam pieredzējuši ārkārtīgi dažādas, un tas amerikāņu kalniņus ir kaut kas teicis slēgts atkal atvērts, bet nu, tā neredzamā daļa rīkotāja ikdiena, kā
vispār prognozēt tuvāka vai vidēja termiņa nākotni un darbu darīt? Ir neapskaužami. Es domāju, arī tie pasākumi, kur, piemēram, bija paredzēti tagad šajās nedēļās un visdrīzāk kaut kādi ierobežojumi skarstos pasākumus. Tas ir tāda darbošanās uz papīra. Tu visu laiku kaut ko pārplāno, bet projekti uzkrājās daudz vairāk, jo, piemēram, šajos divos gados mums ir tas koncerts saraksts, kas notiktu, piemēram, 22. Gadā arī garākais jau šobrīd, kāds jebkad bijis, jo tas vienkārši uzkrājās visi šie pārceltie koncerti. Bet tā darbošanās ir vairāk uz papīra. Protams, ir pasākumi, kas bijuši. Mēs arī šovasar paši rīkojām gan Anžu koncertu, gan tur, mākslas projektu vadājām pa Latviju. Nav tā, ka teiksim, viss sēž mājā un ar valsts atbalstu, ar kultūras ministrijas atbalstu. Tomēr tā industrija tik tālu ir izdzīvojusi un visi, kas šajā industrijā bijuši tuvumā, ir arī palikuši. Bet kopumā, saprotiet, tā situācija ir ļoti līdzīga Eiropā, līdz ko tu, piemēram, runā ar kolēģiem ārvalstīs. Tas kopējais noskaņojums, kādā stadijā viss ir, viņš jau ir, nav tā, ka tikai mēs esam kaut kādā unikālā situācijā. Viss pasauli dzīvo līdzīgā un arī līdz ar to tā mūsu industrija dzīvo ļoti līdzīgā stāvoklī. Tā robeža šķirtnie zīmēs, ka bija pirms laiks, pirms Covid un pēc Covid. Vai tomēr tās runas vairāk ir par to, ka atgriešanās, ka mēs dzirdam vecajās sliedēs, vecajās brīvībās, pie vecajiem standartiem? Nē, pasākumi sāk notikt. Nu, piemēram, ja runā par Angliju, runā par atsevišķām Eiropas valstīm, arī liela mēroga pasākumi jau notika šovasar. Atšķirība ir tā, ka viņi bija bāzēti uz vietējiem māksliniekiem. Tātad nebija mākslinieki, kas ceļo pa pasauli, bet valstīs, kur vietējā aizstrāde ir augstā līmenī un ir daudz lielu vietējo zvaigžņu, tu var uzrīkot lielus festivālus. Anglijā notika un Amerikā tagad notiek liela festivāla Austin City Limits, kas ir viens no vecākiem festivāliem, tieši notiek pagājušajā nedēļas nogalē. Tātad tie visi pasākumi notiek, bet varbūt es nezinu, tas ir saistīts ar māksliniekiem, kuri ir vietējie mākslinieki. Pie mums nav liela mākslinieka, līdz ar to nevar uzrīkot liels koncerts. Tas, kas attiecās uz nāk, gaida to brīdi, kurā brīdī mākslinieki atsāks tūrēt, atsāks ceļot no valsts uz valsti, tas vēl nav iestājies. Un tādā ziemā, protams, tad mazo koncertu Eiropā gaida, kad atsāksies, bet tā lieta vēl nav pilnā mērā atsākusies. Ne? Jā, starp citu, arī problēmas iezīmējušās, piemēram, runājot par britu māksliniekiem, pat Eltons Džons iesaistījies un teica, ka ies pie kultūras ministrs savējās runāt. Tieši ceļošanas ierobežojumi, kas ļoti lielā mērā traucēja tieši britu mūziķiem brīvi tad turēt pa Eiropu, pa Eiropas Savienību. Nu, viņiem jūceklis šobrīd ir kaut kādos jautājumos pat lielāks kā pie mums. Un tā tiešām ir vairāk mākslinieki arī, kas atceļ savas tos koncerts, kas ir tagad paredzēts. Tur tiešām neskaidrība pietiek viņiem. Ja mēs runājam vēlreiz par to atslēgu, kā pirms brītiņa teica, ko arī ārzemēs atzīst, mēs paši atzīstam, teorijā vairāk varbūt nekā praksē, par vakcināciju kā atslēgu, lai kaut kas varētu notikt. Kāds ir tas redzējums vai skaidrojums, kā tev pašam šķiet, kāpēc liela daļa cilvēku neizmanto pie mums to, lai varētu nonākt pie tās mierīgākas, drošākas, brīvākas un radošākas dzīves. Jā. Ļoti interesanti, piemēram, tā publika, kas apmeklē koncerts, un jo jaunāka publika, jo viņi vairāk vakcinēsies. Mēs labi redzējām Anžu koncertu, bija 3000 cilvēku Mežaparka augusta beigās, un tur tā sajūta jau, ka šī pandēmija lielā mērā ir garām. Bet es domāju, ka ir divas lietas. Viena lieta, ka cilvēki kaut kādus savas antipātijas un protestu pret to, kas viņiem nepatīk tādā veidā izrāda, un ir ārkārtīga tuvredzība. Tu, man liekas, kā var neredzēt to, ka jo attīstītākas zemes, jo šī vakcinācija ir daudz augstākā līmenī, kur tagad vēl ir šis redzamie piemēri, kur valsts var vaļā, ņemnos no ierobežojums, un ka nav plāna B, kā es tur tiem saviem paziņām, kuri arī tur ņemās par to, ka nē, es saku, vieta diskusija ir tad, ja būtu kāda zeme, kur ir kāds alternatīvs risinājums, bet tāda nav. Un jo vairāk mēs dzīvojam šajā pandēmijā, jo šie argumenti, kādēļ vakcinācija ir vienīgi atslēga, kļūst arvien nelokāmāk. Ja? Un tādēļ ir ļoti grūti. Šis ir tāds labs indikātors. Mēs labi saprotam, kādā sabiedrībā mēs dzīvojam. Acīm redzot, liela daļa cilvēku nemaz negrib dzīvot attīstītākā zemē vai kā. Viņiem ir labi, kā ir. Kā tu kritizēsi nākamās lietas vai cīnīsies par to, ja tu tagad nedod? Tā kā es domāju, tā ir ļoti, ļoti tāda emocionāla tēma, bet es ļoti ceru, ka būs kaut kādi stimuli, kas tomēr... Jo nav citu variantu. Ir vienkārši jautājums par to, kad tas notiks un cik mēs pazaudēsim laiku.
kā valsts. Un cik mēs tādā esam dzīvības. Jā, tieši tā. Un tas būs tās tikai par to. Un tāpēc dienas beigās būs šie cilvēki, kur nav vakcinējušies, un šobrīd liela daļa vakcinēta, vienkārši būs žēl, kad tas tiek izdarīts daudz par vēlu. Nu ko, pieliekot punktu, nākamā gada 15. 16. jūlijas, tas ir tāds iecirsts akmenī? Jā, mums ir liela daļa mākslinieku šiem datumiem, tā kā tur nav iespēja vairs lēkāt. Nu ko, tad gaidām tos solītos ļoti lielos un skaistos jaunumus. Ievēlējam, pulējam, krāsojam, lai 15. 16. turam visu īkšķi, lai viss arī notiek. Paldies, ka atnāca, paldies, ka pastāstīji par savu izloloto bērnu, ja, pozitīvus un arī par industrijas aktualitātēm. Ģirds Majors, pozitīvs rīkotājs Rītpanorāmā. Paldies.